Bērnu un pusauģu psihoemocionālā veselība speciālistus satrauc arvien vairāk. Lilita Caune, narkoloģiskās ārstēšanas vadītāja Ģintermuižā, norāda, ka problēma ir pieaugoša. Speciālisti darba pieredzē novēro, ka jaunieši nevien vairāk smēķē, bet arī vairāk lieto alkoholu un narkotikas. Vecāki bieži vien mierina sevi ar to tādu frāzi, kurš tad nav pamēģinājis, un mūsu gados arī pamēģināja, bet tā ir starpība, ir milzīga starpība, var pamēģināt, bet tas, ko mēs redzam šobrīd, tā ir lietošana, un lietošana ļoti plašā apmērā. Speciālisti uzsver, ka izpratnes par situācijas nopietnību trūkst gan ģimenēm, gan skolām. Skolas mēdz slēpt savus lietotājus, taču nozīmīgs agrīnās profilakses priekšnosacījums ir ģimene. Tāda, kas interesējas par bērnu, par viņa gaitām un interesēm. Pašlaik bērnu smadzenēm jātiek galā ar pārāk lielu informācijas un tehnoloģiju apjomu. Tas var radīt papildu nedrošību, apjukumu, trauksmi vecuma posmā, kas jaunietim jau tā ir sarežģīts. Neatrodot atbalstu, var rasties vēlme to noklusināt ar vielu palīdzību. Konferencē vairākkārt izskan atziņa, ka skolas mēdz slēpt gadījumus, kas varētu graut to prestižu. Manuprāt, jo atklātāki mēs būsim, jo mēs redzēsim reālāku situāciju, jo mēs vairāk spēsim atrast risinājumus. Ja ir slēptas vardarbības formas, ko arī skola slēp, tad tā, manuprāt, ir bezizēja un agri vai vēlu šis vardarbības leiciens būs straujāk šajā izglītības iestādē. Savukārt valsts probācijas dienesta speciālisti norāda uz pārāk lielo bērnu skaitu, kas nonāk probācijas dienesta redzeslokā. Gadā tie ir ap 700 bērniem. Ļoti liels skaits tad bērnu jauniešu nonāk krimināla soda izpildē. Kāpēc, manuprāt, tas nav labi, jo tiklīdz viņam ir šī sodāmība, tam ir ļoti smagas sekas uz šī bērnu jauniešu dzīvi. Tas tomēr ir zīmogs. Un ja mūsu mērķis ir sabiedrības drošība, tad mēģinam arī neapzīmogot tos jauniešus un nevest viņus iekšā tik smagā sistēmā, kā kriminālsoda izpilde. Speciālisti norāda, ka laikus pamanot izmaiņas uzvedībā tās var atrisināt gan skolas, gan pašvaldības ietvaros, nesabojājot jaunieša dzīvi. Meklējot risinājumus psihoemocionālās veselības uzlabošanai, konferencē izskanēja arī priekšlikums ar likumu skolās aizliegt telefonu lietošanu, kā arī ar likumu ļaut skolās pārmeklēt audzēkņu personīgās lietas. Zandozo Balodi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.